Re, viss ēters ir te! Kukuļu ņemšanā apsūdzētā Ārija Stabiņa pēc ilgas izvairīšanās no varas iestādēm beidzot stājusies tiesas priekšā. Vainu viņai inkriminētajos noziegumos Stabiņa pilnībā atzīst un par izciešamo sodu valsts slēgt vienošanos ar prokuratūru. Valsts apsūdzības virzītājs pret prasību neiebilda, bet pēc sēdes sarunā ar Latvijas televīziju apstiprināja, ka prasīs Stabiņai reālu brīvības atņemšanu. Stāstā Aneta Bērtole. Lai arī pēc tiesas lēmuma atcelt drošības līdzekli tikai nesen Eģiptē aizturētajai Ārijai Stabiņai, bija bažas, ka viņa atkal varētu mēģināt izvairīties no tiesāšanas. Šodien bijusi Rīgas domes dzīvokļu pārvaldes priekšniece uz tiesas sēdi ieradās. Viņa apsūdzēta par kukuļņemšanu, dienesta viltojumiem un arī nepatiesu ziņu norādīšanu amatpersonas deklarācijā. Lai arī knaba Ārija Stabiņa aizturēja jau 2012. Gadā, pirmā tiesas sēde ir tikai šodien 6,5 gadus vēlāk. Lai arī Stabiņas lietas skatā atklātā tiesas procesā jau pēc pirmajām minūtēm TV kameras nācās izslēgt. Nākamās vairāk nekā 40 minūtes pagāja prokuroram izklāstot, kā visa 2012. Gada garumā viltojot dokumentus un ņemot kukuļus, Stabiņa virknē personu palīdzējusi apiet pašvaldības īres dzīvokļu rindu. Prokuratūras ieskatā tā pie beztermiņa īres tiesībām savulaik ticis, piemēram, Stradiņas slimnīcas neirologs Ojārs Rubens, Stabiņai no šī darījuma gūstot 800 eiro. Prokurors uzskaitīja kopumā 9 noziedzīgas epizodes, kurās kukuļu summas vārstījusies no 500 līdz nepilniem 2000 eiro, kopējiem kukuļu apmēram sasniedzot 10 000 eiro. Atbilstoši apsūdzībai daļu naudas Stabiņa gan devusi pārvaldes sekretārei Lienai Paščenkovai, kura no Stabiņas lietas izdalīta krimināla procesa otrajā instancē notiesāta ar 1,5 gadu reāla cietumsoda. Minētajā spriedumā gan norādīts, ka Paščenkova nav uzskatāma par amatpersonu. Attiecīgi Stabiņas lietas prokurors mainīs apsūdzību, svitrojot daļu par kukuļņemšanu personu grupā. Attiecīgi arī Stabiņai piemērojamais maksimālais sots šajā daļā nav viss 10, bet 5 gadi cietumā. Līdz pat 4 gadiem ieslodzījumā pienāks par dienesta viltojumu un vēl Stabiņa apsūdzēta arī par ievērojumu parāds saistību nenorādīšanu amatpersonas deklarācijā. Viņa tiesai apliecināja, ka vainu visos minētajos noziegumos atzīst, padarīto nožēlo un vēlas ar prokuroru vienoties par sodu. Par kādu sodu jūs gribētu vienoties? Bez komentāriem. Nebūs komentāru. Šo laiku bijāt Eģiptē. Nebūs komentāru. Ko jūs tur nodarbojāties? Jūsprāt, bija vērts bēgt? Nerunīgs izrādījās arī lietas prokurors, kurš, lai arī pret sēdes filmēšanu neiebilda, vēlāk runāt kameru priekšā vairījās. Jūs dzirdējāt, jūs to varat apspoguļot. Bet jūs nevarat skatītājiem pastāstīt, viņa nebija tiesas sēdē. Tomēr pēc atkārtotiem jautājumiem prokurors piekrīt izklāstīt apsūdzības būtību. Ir video, ir ieraksti fiksēti, ja, kuros tad attiecīgi mākleri uzraksta ar atpakaļējošu datumu, ka viņam tam cilvēkam tāds dzīvoklis ir, viņam deklarē norādītajā adrese, un pēc tam visu to iesniedz Rīgas domes dzīvokļu dzīvumo telpu maiņas komisijai, par ko zināja Stabiņa, ka tāds īres līgums nav un ka tā persona attiecīgi tur nedzīvo. Cilvēki, kuriem līdz tam nebija dzīvokļi, tika pie fiktīva īres līguma un pēc tam jau apmaiņas rezultātā jā. Pie cita dzīvokļa. Jā. Piemēram, īres līguma tika noslēgta un veikta apmaiņa, ka pēc tam viņš to dzīvokli var privatizēt, bet bija arī tāda gadījuma, kad nevar privatizēt. Nu, tur ir ļoti daudz tādu. Jā. Un tagad jums ir laiks vienoties ar Stabiņas kundzi, kādu sodu jūs viņai prasīsiet? Nu, protams, kaut kādu reālu sodu, jā, jums tas interesē. Reālu cietumsodu? Jā. Vienošanās par sodu jāpanāk līdz jūnija vidum, kad nozīmēta nākamā tiesas sēde. Aneta Bērdulē, Igors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.